Re, viss ēters ir te! Latvijas proklamēšanas dienas priekšvakarā ordeņu kapituls jau tradicionāli lemj par valsts apbalvojumu piešķiršanu. Un šogad īpaši sumināti tiek cilvēki, kas pašaizliedzīgi snieguši palīdzību un atbalstu Ukrainai, kā arī informējuši par kara plosītajā valstī notiekošo. Viņu vidū arī vairāk mūsu kolēģi. Un plašāks stāsta Ģirds Zvirbulis. Ceļi uz Lisičansku droši vien ir viena no nedrošākajiem, pat laban Ukrainā. Kopš Krievijas īstenotā iebrukuma sākuma 24. Februārī, Gints gandrīz tikpat daudz laika, kā mājās Latvijā, pavadījis Ukrainā, lai nepastarpinātu informēt Latvijas televīzijas skatītājus par tur notiekošā kara šausmām. Tāpuši desmitiem sižetu un jau četras dokumentālās filmas. Piedzīvoti arī bīstami brīži. Kamēr cilvēki steigā tiek glābti, netālu atkal krīt lādiņi. No Ukrainas regulāri ziņo arī kolēģe Ina Strazdiņa. Viņa nepārtrauc tiešraidi no ielām pat tad, ja tās laikā sāk skanēt gaisa trauksme un drošākais būtu toties uz patvertni. Jā, nu, diemžēl mēs šobrīd Odesā dzirdam gaisa trauksmi, varam arī paklausīties. Šis kolēģa darbs vairāku mēnešu garumā tagad novērtēts ar triju zvaigžņu ordeni. Šis ordenis ir novērtējums arī visai Latvijas televīzijai, visām ziņu dienestam, jo darbs, kas ir bijis darīts šeit uz vietas, ir bijis ļoti liels un ļoti milzīgs visi ziņu dienestu komandas darbs. Man vienmēr iestājas tā dziļa pazemība tādos brīžos, un arī šoreiz tā bija. Protams, tas ir milzīgs gods, un es esmu ļoti pateicīga gan cilvēkiem, kuri mūs izvirzīja, gan ordeņu kapitulām, visai Latvijai, kas skatās mūsu reportāžas, novērtē katram cilvēkam. Reizē ar Inu un Gintu ordeni saņems arī Latvijas televīzijas operators Ingus Graudiņš. Apbalvoti tiks arī kolēģi no citiem medijiem, kas veidojuši reportāžas no Ukrainas. Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļāvu nolemts iecelt par triju zvaigžņu ordeņa komandieri. Uzņēma ar lielu pagodinājumu. Protams, ka tas ir vienmēr komandas darbs, un protams, ka tas ir nav tikai individuāls, kaut kāda individuāla atzinība, bet tas ir viss komandas darbs, viss vēstniecības darbinieku darbs, kopīga rīcība. Trīs zvaigžņu ordeni saņems arī iniciatīvas Twittera konvojs aizsācējs Reinis Pozņaks. Kopš kara sākuma viņa vadītā kustība uz Ukrainu nogādājas jau vairāk nekā 840 automašīnas un daudz cita nepieciešamā aprīkojuma. Jocīgs mēģinu jau visu rītu sev iestāstīt, ka beigas nopelnīs. Bet, nu, ir, nu, protams, tas ir pagodinājums un ir forši. Kā novērtēju to darbu vienīgi drusku neērti tādus no kolēģi priekšā, jo es tikai tāda aizberga redzamā daļa. Uzrunātie ordeņi saņēmēji atzīst. Īsto gandarījumu jutīs tikai tad, kad karš būs noslēdzies ar Ukrainas uzvaru. Tādēļ ordeņi šobrīd uztver nevis kā balvu par jau pabeigtu darbu, bet gan kā stimulu turpināt iesākto vēl aktīvāk. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.